šai garām. Speciālais izlaidums. Jā, šitais ir neparastā tikšanās, kā saka, extraordinary meetings. Jā. Būt labāk netikušies. Jā, būtu pavadījuši normālu laiku savos, kā lai saka, platībās. Medību tornīšos. Tornīšos, jā. Ja vērojat, kāds sniegs ir vispār tagad. Man liekas, ka mums ir Rīgā. Puteņoja. Un riktīgi līdz ceļiem. Es iebraucu iekšā un šautuvēs super vienkārši. Puteņoja. Fantastiko. Nu, ko mēs esam šodien savākušies Zoomā? Šai garām komanda uz neparasto epizodi. Tāpēc, ka 26. Janvārī notika kaut kas tāds, kas nav noticis kopš padomu laikiem. Tas nav noticis vispār nekad, man liekas, atjaunotā Latvijas laikā, tas tā ir pirmā reize. Jā, es saku, kopš padomu status. Laikiem. Es saku, tas ir nekas tāds nav noticis kopš padomu laikiem. Un, kad padomu laikiem, kad tas notika, kad gadījums bijis pēc tur letāla iznākumā, esot ieviestas drošības prasības, ka tumsā ir jāmedī no torņa. Tā man šodien bija informācija. Nu, līdz ar to mums ir situācija, ka 26. Janvārī, ap pirms, nu, tā kā bija ap septiņiem, pirms septiņiem precizēsim. Nu, ap pusseptiņiem. Ap pusseptiņiem, jā, vakarā. Mednieki divi, kas bija pieteikuši medības, piebrauca pie lauka un šāva uz objektu 50 metru distancē no viņiem. Objekts atradās 100 metrus no savas mājas. Un rezultātā tika nogalināts cilvēks, kurš vienkārši pastaigājās pa lauku. Es pastaigājos, kā es sapratu arī no komentāriem, bija kaimiņi, kas to teikuši. Tas cilvēks vienkārši laukos mēdz būt tā, ka cilvēki iet pa lauku, jo tur ir vieglāk iet nekā pa ledājuma ceļu. Ja? Un viņam tas bija īsākais ceļš. Un es pastaigājos, viņš vienkārši gāja, jo viņam bija, es sapratu, kaimiņu mājā mājas, viņš gāja. Viņš kaimiņu mājas pieskatīja, jā, un gāja kurināja. Un kāda atšķirība īstenībā, vai ne? Cilvēki iet, staigā, kur viņš iet, tā ir viņa brīva izvēle. Es vienkārši aprakstu to konkrēto situāciju. Jā, jā. Cik mums ir informācija tika šauts ar dienas optiku no mašīnas vai pie mašīnas. Ārā pašlaik ir sniegs un pilnmēnes, un pat puteņa apstākļos pašlaik izejot ārā var ļoti labi redzēt jebkādu tumšu objektu pat 100 metru distancē. Konkrētajā vietā bija pilnīgi klaišs lauks. Ne krūmi, ne grāvis, ne akmeņi, vienkārši balts klaišs lauks. Es sapratu, ka esot bijis putenis. Jā, it kā ir bijis, jā. Neliels tāds putenītis. Bet jebkurā gadījumā, jā. Nu, un rezultāts ir, kāds tas ir. Ko es uzreiz gribu teikt, ka mēs kā mednieku kopiena un vispār cik cilvēkiem ir runāts, ir pilnīgākais un totālākais šoks. Tāpēc, ka šāda rīcība no cilvēka, kas ir ieguvis mednieku apliecību, patiesībā nu, nav pieņemama tāda rīcība. Nav pieņemama, ir nesaprotams, kā vispār to var izdarīt. Nu, nav saprotams, kā to var izdarīt. Tajā laukā, kur viņa šāva, nebija noslēgts līgums ar to teritoriju. Es biju, faktiski viņa medīt gribēja teritorijā, kurā viņa nedrīkstēja to darīt. Ņemot to visu vērā, Indulis, mūsu žurnālists, tāpēc, ka tas sanāca viņa geogrāfiskā reģionā, devās uz notikumu vietu kopā ar Valsts meža dienesta darbiniekiem nākamā dienā. Es gribēju tādēļ pajautāt, lai Indulis izstāsta, jo viņš ir tur bijis uz vietas, izstāsta to situāciju, tos apstākļus un patiesībā to tavu sajūtu un tavas pirmās emocijas par to, ko tu tur redzēji. Būt tādā vietā, kur ir bojā gājis cilvēks, nav ļoti patīkami. It sevišķi, ja tas ir jādara nu, neilgā laikā vairākas reizes. Un tajā brīdī pārņem tādas nu, ļoti... Es neteiktu, ka tās ir dusmas, bet tāda sajūta, nu kāpēc cilvēki tā rīkojās tik bezatbildīgi un šauj vienkārši kaut kur viens pa skaņu, viens pa kaut kādu siluetu laukā. Kāpēc vispār tā ir jādara, jo nu, dzīvība ir dārgākais, kas mums ir un viņi ir jāsaudzē. Bet tajā konkrētajā vietā ir T-veida krustojums un māja,
no kuras gāja šis cilvēks, viņa māja taisni tai tevēda krustojumā tieši. Un savukārt tā māja, uz kuru devās, ir pāri laukam, nu, grūti pateikt tā, uz balta lauka novērtēt attālumu, nu, kaut kāds varbūt kilometrs. Un cilvēks gājas tiešām tā kā pa lauku, nevis pa slidenot ceļu, kaut kādus metrus, nu, 30-35 no lauka malas. Un iebraucot šeit mednieku krustojumā, tad ieraudzījuši šo te sakumpušo tēlu, tad šo vietēju iedzīvotāju, kurš jau atgriezās atpakaļ uz savām mājām, un izdarīju šo te šāvienu. Nu, šobrīd laukā ir nomīdīts laukums, kurš jau, nu, droši vien šī brīdī, kad mēs ierakstām, jau ir aizsniedzis pilnībā, bet tanī rītā viņš bija klāts ar nelielu sniega kārtiņu, tur bija diezgan daudz asiņu, un tas vienkārši liecināja par šo te traģēdiju, kas ir notikusi. Un attālums, jā, Valsts meža dienas darbinieki mērīja šo te attālumu, un tikai 50 metru nu, no tās vietas, kur tika izdarīts šāviens līdz tam laukumam, kur vīrietis tika nošauts. Kādus faktus mēs zinām par notikušo? Par notikušo mēs zinām, ka tad vakarā šis te bojagājušais cilvēks ir gājis uz māju, nācis atpakaļ, un tad arī guvo šo te nāvējošo ievainojumu. Mašīnā ir bijuši divi cilvēki, viens no viņiem izdarījis šāvienu. Viens ir apcietinājumā šobrīd, otrs cilvēks ir šoka stāvoklī un neko iedzīgu pastāstīt joprojām nevar. Un policija pagaidām vairāk izmeklēšanas interesēs informācijas neatklāja. Nu jā, tas it kā būtu skaidrs. Bet fakts ir tāds, ka mēs to varam, tās varam nosaukt par nelikumīgām medībām. Es domāju, ka noteikti, jo Miki Janska kungs, vecākais medību inspektors Valsts mežas dienesta, viņš ar mērierīci pārliecinājās, ir ņemtās datoriņš, kurā var redzēt pēc atrašanās vietas, vai ir līgums ir aktuāls, nu, vai ir aktīvs tajā vietā, viņš iegāja tanī laukā, un pārliecinājās, kad līgums par konkrēto lauku nav noslēgts ar mednieku klubu līdz ar to. Tās ir nelikumīgas medības, ja medību vietā, kur nav līgums. Nu jā, pēc likuma 24. Panta pats pirmais punkts pantā ir par to, ka nelikumīgas medības skaitās tad, ja tu atrodies ar šaujamierocu vietā, kur medīt ir aizliegts principā. Vēl no faktiem ir droši zināms tas, ka medību koordinātoram ir bijušas pieteikts, bet kādu tieši medību veidu šie te mednieki bija plānojuši izvēlēties, vai viņi devās uz kādu tornītu, vai vienkārši apsakoja laukus, nu, uz to nav konkrētas atbildes šobrīd. Jautājums ir vēl tāds, divas stundas pēc saulrieta ir dienakts tumšais laiks, kad ir jāatrodās uz 2,5 metra augstas platformas. Kāpēc laikiem tur jau sanāca tās divas stundas vai nesanāca? Inspektori bija skatījušies Jēkabpilī, nu tas ir tuvākā lielākā apdzīvotā vieta, kad saule riet 16. Kaut kādās 32. Traģēdija notika kaut kur ap 7. Vakarā. Nu, bet robežas. Man rādīja, ka saule riet 16.39. Nu, tā tad 9 minūtes. Bet uz robežas jau kurā gadījumā? Ļoti uz robežas, jā. Patiesībā pēc likuma tur minūtēm bija nozīme. Viena minūte tu vari šaut no stāvot uz zemes, un nākamā minūte jau ir jābūt tornī. Nu, bet tāpat saproties, likums ir likums. Bet, ja tu esi galīgi tums, un reiz mēs arī tagad tur runājamies, jā, es arī atbraucu pie sevis uz šautu, un pilnīgi melna tums ir. Oskar, nu, tu neredzēji. Izslēdz gaismu un tad paskaties. Nē, redzēt es saprotu, visu. Ļoti labi redzams, bet nu, aizmugurē tomēr ir mājas un vēl kas. Nu, kā tu vari tumsā, pat arī, ja tu ļoti labi redzi, kā tu vari izdarīt šāvienu, ja tu nezini, tik, nu, teiksim, labu apvidu, tu nezini, kas ir aizmugurē.
Bet es domāju, tie vietējie mednieki, viņi noteikti zināja, kas ir aiz tā lauka, jo tiešā šāviena virzienā, nu tā kā tika izdarīts šāviens, un tas arī ir fakts, nu citā lauka malā atradās arī dzīvojamā māja. Dzīvojamā māja. Tur nevarētu tādā tālāk mazliet, jā, bet principā tur vienalga nevarētu šaut tādā virzienā arī kaut vai dienā, nu. Tas pasākums. Kaut, ja būtu līgums un ja būtu diena, tādā virzienā šaut nedrīkst, jo tad otrā lauka pusē ir māja. Un mēs ļoti labi visi zinām, cik tālu lido viņas to ieroču loda. Šāvar viņas to ieroci, ja? Jā. Noskar, kādas tev emocijas? Briesmīgas emocijas. Es jau sapratu arī, nu, zin kā, es lasīju arī, kā cilvēki reaģēja sociālajos tīklos un vēl kaut kur, jo, nu, šis ir aizgājis visur, ne tikai pa mednieku grupām, bet arī pa nemednieku grupām. Un, protams, iedomājies, kas notiek, kad sāk diskutēt cilvēki, kur nav klāt, nu, tie nav mednieki, ja? Un viņi, nu, daudz neizprot šīs te lietas. Jo pārsvarā tagad tās diskusijas ir šauj, ko gribu, šauj, kur gribu no mašīnas, drausmīgs pārkāpums. Cik es sapratu, ka ja pat tika šauts no mašīnas, nu, ne jau no braucošas, sacīm redzot. Tā reiz. Nu, jā. Nē, nē, noteikti tā, ka mašīna apstājās. Nē. Nē, nu, tur nav ko domāt, tas ir kaut kas drausmīgs un tā notikt vispārībā nedrīkst. Es pat nesaprotu... Tas bija jauns mednieks, vai ne? Un jaun, kas ir jauns mednieks tagad? Arī iet runa. Ja, tagad atkal ir diskusija par to, ir padzirdējuši kaut kur, ka tas ir bijis ne, cilvēks, kurš nesaka iegūst mednieku apliecību, jā. Un uzreiz ir asociācija ar ko? Ar jaunieti, vai ne? Jaunietis, kurš ir tikko kā iegūst. Nē, tā nav, vai ne? Cik es sapratu, ka šāvējs ir jau kungs gados, vai ne? Indulu, kā ir, kā tur ir tā precīzāka informācija? No oficiālas informācijas par šo nav pagaidām. Mums ir neoficiāla. Ir bojā gājušā dzimšanas gads cilvēku. Nē, nu jā. Bet pārkāpumu izdarījušā, vai precīzi sakot, aizdomās turamā, ja būsim precīzi, gadi nav publiskoti. Bet baumas ir. Bet baumas ir, jā. Ir. Tās no kāds pāri pusmūžam. Nē, nu jā, pāri pusmūžam. Tātad no informācijas avotiem, kurus mēs nevaram izpaust, ja, tad mēs esam kaut kā padzirdējuši, ja, kad nu, ir ap 60 gadiem. Un 4 vai 5 gadu mednieku stāžu? 4 vai 5 gadu mednieku stāžu. Oficiāli. Jā. Nu, lūk, un arī, kā ziņo mūsu neoficiālie avoti, ja, es saprotu, ka arī šis cilvēks ir bijis tāds, nu, kas, kuram patīk šaut, nu, ļoti bieži visur kur pa labu pa kreisi. Ja. Un es saprotu, ka šāds tipāži, nu tā, ja mēs tā abstrahējamies arī no šī gadījuma, šādi tipāži ir ļoti daudzos dažādos kolektīvos. Ja, un arī, ja mēs par to runājam vairāk, tad arī es esmu bijis ciemos un daudzos kolektīvos, un vienā no tiem bija ļoti izteikti, nu ir tādi cilvēki, ja, diemžēl kolektīvos. Un tu saproti, ka, nu es saprotu, ka es uz to kolektīvu es negribu braukt ciemos nekādā gadījumā, ja. Kad tu dzinēji medībās redzi, ka ir klai ignorants, nav disciplīnas un neklaus medību vadītāji. Un tu iedomājies, kas notiek, ka viņi vēl brauc individuālajās medībās. Un tad jautājums, ko darīt ar šādiem cilvēkiem, lai tas tā nenotiktu. Labi, šajā mirklī es uzreiz gribu pateikt to, ka mēs šeit paužam savas sajūtas, savas emocijas un vadoties pēc savas pieredzes, notikuma vietā ir bijis... Tikai vienīgi Indulis, mēs esam redzējuši bildes un mēs esam redzējuši video. Un mēs neesam bijuši tur klāt, tādēļ mēs varam izteikt tikai un vienīgi, nu tā kā, mēģināt izanalizēt situāciju no savas perspektīvas. Mēs un varam mēģināt... runāt par to, jā, nu jā, mēs varam mēģināt runāt par to, lai iespējams tā vairs nenotika. Ko tad darīt? Tajā brīdī, ja? Skaidrs ir notikums ir noticis. Tas ir fakts. Viss. Nu jā, kā būtu, mēs nevaram pateikt, bet es varu pateikt tikai uzreiz to, ka šeit ir vienkārši vienkārši neveiksmīga likuma sakarība. Iet cilvēks pa ceļu vai pa lauku, kur viņam ir tiesības iet, viņam nebūtu tur jāuztraucās, ka tur varētu būt bīstami, kas ir normāli, un tad atbrauc, man ir pašlaik reāli kauns, šajā situācijā šos cilvēkus saukt par medniekiem,
jo kaut gan juridiski viņi tādi skaitās, bet, nu, sauksim viņus, nezinu, šāvējiem. Nu, pēkšņi malu piebrauc malu mednieki. Nu, šajā situācijā, jā, tur ir tā robeža, piebrauc malu mednieki, kuri pārkāp vienkārši virkni nosacījumu. Vienkārši, nu, tā, ka nu, tur vēl grūtāk ir kaut ko pārkāpt vēl vairāk. Ir šauts uz neskaidri redzamu mērķi, ir šauts platībās, kur ir aizliegts medīt, ir šauts virzienā, kur atrodas mājas, un mēs vēl pēc laikiem nevaram pateikt, vai viņam, tiem cilvēkiem bija jābūt tornī, vai nebija jābūt tornī, bet vienkārši, ja būtu ievērots kaut viens no šiem punktiem, kaut viens no šiem trim, ko es tikko nosaucu likuma punktiem, Nekas nebūtu noticis. Nekas nebūtu noticis, par to jau runa ir vienkārši kopā vesela kaudze ar kādiem nosacījumiem, pārkāpumiem, vienkārši brutāliem pārkāpumiem, kas ir novedis pie nelaimes. Un šajā gadījumā šo situāciju es gribētu pielīdzināt bruņotam uzbrukumam, slapkavībai vai izvarošanai. Nu, tāpēc, ka tur nav attaisnojuma, šādai rīcībai nav un nevar būt. Nekāda attaisnojuma. Lauka iedzīvotājiem ir tiesības staigāt pa medību platībām vai nemedību platībām. Viņiem ir tiesības justies droši, viņiem ir tiesības justies neapdraudēt. Tas pats attiecās uz ogotājiem, sēņotājiem, govju slaucējiem, kartupeļu racējiem, velosipēdistiem, visiem. Pārgājiem, cilvēks mežā. Vienalga, īpaši starp citu šajā Covid laikā ļoti daudz Latvijas iedzīvotāju apmeklēja Latvijas valsts mežus, lai palpot savai gaisu un pastaigāt tos. Ja? Es domāju, ka mēs varam teikt, ka, var, nu, ka nevajag baidīties. To starp arī, ko man šodien arī daudz ievēroju, ka visās grupās vienkārši cilvēki vārās tagad par to, ka, ak, Dievs, tagad mednieki šaupa labi pa kreisi, ņemiet lukturīšu, staigājot tupšajā laikā pa mežu. Nu, nu tas nu, pa ir svieši. Pa ceļu ir jāiet ar lukturīti vai ar atstarot. Pa ceļu, jā, bet pa mežu. To nav runa, runa pa mežu, jā, protams. Lai tā šī mūsu diskusija būtu kaut kādā veidā konstruktīva, jo kāda jēga ir runāt par to, ko darīja vai nedarīja pareizi. Mēs jau Žīguru gadījumā izanalizējām un sapratām, bet acīm redzot ar to nepietiek, tādēļ, lai tā saruna būtu patiesībā ļoti konstruktīva, mums šajā mirklī mēs varētu padomāt par to, ko reāli darīt, kā jau Oskars teica. Pirms mēs sākam runāt par to, ko darīt, Nu, tā tās pirmās sajūtas emocijas. Izrādās, es izplatu fake ziņas. Ei, nos, nevar būt. Es pat nezināju. Davai, pastāst. Šis ir interesanti. Mūsu grupā Hunting in Latvija pie Jā. Reportāžu no notikuma vietas viens cilvēks komentēja to, ko teica Valsts meža dienas pārstāvis Miki Janska kungs, kurš stāstīja par to, ka vajadzētu lielāku pieredzi jaunajiem medniekiem laiku pavadīt mežā, iespējams, ka pat iet tā kā praktikantiem. Un jautājums bija tāds, ka nu, par to, ka vecums īsti neko nenosaka, un tas vietējais, kas tajā video runā, patiesībā nerunā pareizi, uz ko es zamāk atbildēju, ka tas nebija vietējais, bet Miki Janska kungs no Valsts meža dienesta, un ka šajā gadījumā informācija ir, ka Tas šāvējs bija 60 gadus vecs apmēram. Nu, tas tur saruna līmenī. Kāds ir paņēmis to manu komentāru, izkopējis, tā kā screenshot uztaisījis, un tagad sūta apkārt pa WhatsApp un stāsta visiem, ka šāvējs ir bija valsts meža dienesta pārstāvis Miki Janskis. 60 gadus vecs. 60 gadus vecs, jā. Miki Janskis. Miki Janskis. Super, apsveic. Funky. Tas ir jautri. Tas nav Sviest. Jautri, tas ir briesmīgi, tāpēc, ka cilvēki nelasa vienkārši izvēl, kā arī no mūsu reportāžas, no mūsu stāsta izvēl kārā kaut kādus teikumus, kas viņus tā kā uzrunā. Tagad mēģina pasniegt, ka mēs nepareizi esam kaut ko izskaidrojuši un nepareizi kaut ko pieminējuši. Bet labi, īsāk sakot, es aicinātu cilvēkus nebaumot, dalīties ar... Vairāk vai mazāk pārbaudīt informāciju, lai gan mēs tikko baumas stāstījām, bet neizplatīt viltu ziņas. Un klausīties un vai arī izlasīt visu līdz galam rūpīgi. Izlasiet visu līdz galam. Ne tikai virsrakstu. Ja? Ko mēs varam iesākt šajā jautājumā? Kā mēs varam atrisināt šo disciplīnas, es pateiktu, jautājumu?
Jā, jo tad, lai mums to atrisināt, mums ir jautājums, man ir jautājums, jāidentificē tā problēma. Kas ir problēma? Es neuzskatu, ka problēma ir jaunie mednieki, tāpēc, ka pēc mūsu statistikas pēdējo 10 gadu statistika rāda to, ka lielākais vairums iesaistīto negadījumus dažādos medību laikā ir tieši cilvēki ar medību pieredzi. Tie nav zaļknābi. Otra doma, es domāju, ka problēma arī nav vieroču veico. Uzreiz viso šajās sarunās ir bijis to, ka, ja neļautu jaunajiem izmantot karabīnas, tad būtu labāks risinājums. Nu, nē, nu, dotajā brīdī es atvainojos, karabīna pati nešauja, ja? Šauja cilvēks. Tas jau arī tā kā būtu jāsaprot. Nu jā, un tajā distancē, kādā šajā gadījumā cilvēks gāja bojā 50 metros, arī ar bisi būtu visi slikti. Būtu stobars, jā. Es domāju, man ir tāda sajūta, ka lielākā problēma ir tieši attieksmē. Attieksmē un atbildībā, individuālā un kolektīvā. Attieksme, atbildība, disciplīna. Jā. Nu, nav, acīm redzot. Bet jautājums, ko darīt? Ir klubi, kas brauc uz šautuvēm. Ir klubi, kas aicina pie viņiem cilvēks, kas lasa seminārus. Skaties, Linda, tad ir brīdī, ka tu, nu, pat ja tu ļoti bieži brauc un šauji, ja, to, kas tev te galvā darās, iespējams nemainīsies. Nu, ja tu esi tāds, nu, ka tev patīk, lūk, šādi, ja, kad ir tā, mēs esam daudz reizes arī mūsu podcastos runājuši par mūsu pirkstiņu nesaturēšanu, ja. Svina nesaturēšana. Svina nesaturēšana, jā, tur pirksta refleksiņš, jā, vai vēl kaut ko tam līdzīgi. Ir tādi cilvēki, un tādī brīdī, kad viņš ierauga mediju, un viņam vispār viss sagriežās, adrenalīns sita augstu vilnu, viņš vispār mainās. Tas man, iespējams, viņš ir braucis uz šautu, darbojies, ņēmies šāvis to daudz un trenējies, bet ir brīži, kad tā, nu, ir tādi cilvēki, nu, ko var darīt, jā. Tādu nav daudz, par laimi, bet, nu, tādiem žēl ir. Kaut vai tas pats, es saku, vēlreiz mans pieminētais, mans piemērs, kur es esmu personīgi arī ar tādu cilvēku sastapies, ja. Ļoti labs šāvējs un tā. Liels zemi īpašnieks, protams, ja kolektīvā viņam ir saistības. Un viņš iet, un viņš, nu, viņam tā kā viņam ir, viņš dar, kā viņš grib. Iedomājies, tā kā es atgādināšu par to reizi. Dzinējmedības līnija, ja. Mēs ar mašīnu braucam, mūsu izliek. Tas bija daudz gads apakaļ, jā. Mūsu izliek līnijā, es nostājos pie tādas barotaviņas aiz muguras, viss līdz zina, tur ir mednieks, visi forši. Un tagad aizmugurē brauc vienu mašīnu, viņš iebrauc tā kā stāvietā tādā barotavā, izkāp jārā. Nu, tas kungs, es biju. Jā, un pēc, kā lai saku, pēc vakardienas atpūtas, viņš atnāk, klausi, kur tu te, nu, krieviski viņš sāst, viņš saka, kur tu te stāvi? Bet taču vispār bezjēdzīgi. Reku, te jāiet iekšā, ejam. Es saku, kāds ejam? Es te esmu nolikts, tevi te nolika. Tu, nu, brauc tālāk, tevi noliks medību vadītājs. Neku tu te man stāsti? Un hop, un tā taisni ieiet iekšā mežā, mastā. Es tā, ej, pagaidi, kā tas ir. Viņš vienkārši man priekšā tā. Aiziet, es te būšu 100 metri. Šita nav jāekstāvēt, šita niet. Nu, un ko tu darīji? Neko, man bija jāslēpjās gan rīzais koka. Viss man medības beidzās, izlādēja ierotas sveiki. Es varu iet sēdēt tur. Bet tā rīcība pēc tam, vai pirms tam? Nu kā, nu es taču minēju. Es saku, ej, nu klausi, jums kaut kāds ir trakais kolektīvā. Ko jūs darat? Ai, nu viņš mums tāds tur ir. Neņem galvā, tiksim. Es saku, klausieties, nu paldies. Paldies pa medībām, pie jums ciemos, es vairs negribu braukt vienkārši. Protams, vēl tur bija epizodes vakarā pēc medībām jau, un, ja, nu, kā lai saku. Pie galda vakariņās, ja, ka viņam gāja ciet nedaudz. Tu saproti, nav adekvāti tie cilvēki daži. Ja. Tādus vienkārši jāravē ārā no kolektīviem. Bet manā kā skatījumā. To izdarīt? Kā šajā nu, kā, nu, situācijā? Tev ir sistemātiski, bet iedomājies, līdz tev ir sistemātisks pārkāpums dažādi šādi. Necieņi pret medību vadītāju, kurš vada medības. Nu, viņš vienkārši neklaus. Viņš dara, kā viņš grib. Tas ir pārkāpums. Pareizi. Tā ir. Tad ne tanī brīdī tev krājās viens, otrs, trešais, un tad attiecīgi kā ir salikt droši vien statūti, pieņemam lēmumu, metam ārā. Nu, kam vajadzīgs ir problēma? Bet ir tas, ko mēs arī varbūt vēl iepriekš esam runājuši, un tā, ka ko darīt, tanī brīdī, ja viņš ir milzīgs zemi īpašnieks,
Nu, jūs tā kā sprukāsies, vai ne? Sanāk. Nu, ko darīt? Ja, nu, jā, tad ir jautājums, piemēram, ko es tevi klausoties, es saprotu, ka tā ir arī ne tikai individuālā atbildība, bet tā, kā es teicu, kolektīva atbildība. Kolektīva Kolektīvam atbildība. Ir jāuzņemās atbildība par to, ja, ja klubā ir šāds individs, ja klubā ir šāds individs, viņš vienkārši neraugoties ne uz ko ir jāmet ārā, tāpēc, ka apdraudēts var jebkurā brīdī būt jebkurš no kluba. Jā, nu, es uzskatu, ka varbūt jāsakož zobu un, un varbūt tās ir jāatsakās no, nu, nākotnē no tiem 100 vai 50 vai 200 hektāriem zemes, jā, bet tādu cilvēku turēt nevajag. Es saprotu, ka ir, nu, dažādi kolektīvi, kur ir mazāk tās zemes un katrs tas hektārs ir ļoti svarīgs, bet Man jau liekas, ka šāda atbildība un šāds nedisciplinēts cilvēks kolektīvā vispārībā nedrīkst atrast. Nu jā, un tad viņš aiziet prom no šitā kolektīva un aiziet uz kaimiņu kolektīvu. Un? Jep. Ir jāsaprot, ka, nu, es nezinu, šādi cilvēki viņiem jau tā, tā slava iet pa priekšu, īpaši, nu, pa rajonu. Jā, bet Atliekas tas notiek, ja, piemēram, tu kā kluba biedrs paziņo valsts policijai, sorry, bet šitais džeks nav adekvāts, kas notiek? Nu kā, kas notiek? Nu, tu jau, viņš jāķer rokā kaut kādā brīdī. Nav jau vienmēr tā. Nu kā, lai saka, tas ir tāds ļoti slidens jautājums. Nu ko tu iesi policijā teikt? Ziniet, viņš kaut kāds tāds jocīgs ir. Nu, nu jā, pa to ir runa, bet ja tu esi sapratis, ka tavā situācijā viņš ir neadekvāts, viņš vakarā sēžot pie galda, varbūt mazliet iedzerot pilnīgi, paliek vaiprātīgs, agresīvs, nezinu, vardarbības noslieciem, nu tad... Tad ir jāziņo, jo, jo, jo atceries, ka, ka pagājušā gadā vai kad bija tas negadījums, pat ne, nevis negadījums, bet ka cilvēks ar savu medību ieroci purvā nošāva divus kolēģus, izskanēja informācija, ka šis cilvēks, šī persona ir lietojis alkoholu bieži un to visi manījuši, bet neviens nebija ziņojis un tad valsts, valsts policijas priekšnieks Čuza tajā laikā arī tā kā aicināja un teica, ka nu kāpēc tad, nu ka... iedzīvotājiem vajadzētu vairāk pievērst uzmanību šim jautājumam un ziņot. Nu, un ja, ja klubā ir kaut kāds neadekvāts cilvēks, cilvēks kurš vēl piedevā varbūt tās WhatsAppā vēl kādam sāk draudēt vai agresīvi uzvesties, manuprāt, lai arī cik tas dīvaini neizklausītos, ir jāziņo savas drošības dēļ. Nu, cilvēkus ir, manuprāt, pārņēmus tāda nesodāmības sajūta, ka viņi var darīt, ko viņi grib, un viņiem par to nekas nav. Un domāju, ka vienkārši šādi cilvēki no mednieku klubiem, no mednieku vidas ir vienkārši jāra vai ārā. Un nevis jāvārās ir Facebookā vai kādā citā sociālā tīklā. Un jāsaka, cik viss ir slikti, ārprāts, ārprāts, bet vienkārši reāli vajag sasaukt klubu sapulces un šādus cilvēkus vienkārši izbalsot ārā. Un viss, lai viņi nav šo klubu sastāvā un par viņiem ir jāizstāst arī visiem kaimiņiem. Un te nevar būt nekāda runa par kaut kādu dīvainu datu aizsardzību vēl kaut ko. Šādi cilvēki ir vienkārši no mednieka vidus jādabū ārā, jo nevar tā būt, kad ir kārtējais, pienā kārtējais mēnesis, atkal ir sniegā asinspeļķi un kāds ir nogalināts. Vienkārši jārīkojas radikāli, jo šādi cilvēki no klubiem ir jāmet ārā. Labi, tā. Tad vēl šodien un vakar diezgan daudz Facebookā bija komentāri jūra par šo tēmu, tāpēc, ka emocijas sita augstu pilni ir sašutums, neizpratnē diskusijas par to, kā notika, kā nenotika, un tad izskanē viedoklis, ka esot vairāk jāstāst par drošību. Mans komentārs bija tāds, ka mēs jau pietiekam daudz stāstam pēdējā gada laikā bijuši pietiekam daudz bezmaksas semināri Zoomā vakaros. Bez maksas, piesakies, sēdī, nekur nav jābrauc, skaties un klausies, bet tā interese cilvēkiem ir tik minimāla, jo tad ir nevar ierakstīt, nav laika, nav šitais, nav tas, man šī tēma neinteresē, es visu zinu. Nu, un jautājums, kā lai šito tagad izravē uzlabo situāciju? Es pat nezinu, tāpēc, ka man pārmet, nu, ja jūs gribat, lai vairāk klausās, tad jums ir... Kaut kas jāpielāgojās aizbildinājumiem. Es neko negribu, godīgi sakot. Mēs piedāvājam bezmaksas informāciju, ne tikai mēs, bet organizācijas un
Mednieku skola Taurus piedāvā bezmaksas informāciju. Nu, kur nu vēl vairāk? Nu, tas ir sanāk, ka ir vesela. Man tāda sajūta ir, ka ir cilvēku mednieku procents, kas ir gatavi mācīties. Un tad ir kaudze cilvēkiem, kuriem tu pat vari bezmaksas grāmatas lidināt pakaļ. Lūkties, nu davai noskaties, nu paklausies. Viņiem to nevajag. Nu, ko te darīt? Ko tad darīt? Nu, tad mums ir jādomā, kādā veidā, kādas darbības varētu veikt preventīvi, lai šādi gadījumi, nu, vai vispārībā nenotiks, un lai sāktu cilvēku domāt par droši. Piemēram, nu, es nezinu. Tad vienkārši mēs aizdzīvosimies, es jūtu līdz tā, ka mums būs papildus pārbaudes un ļoti daudz un ļoti bieži. Nu, kas nemazam nav tik slikti, vismaz sākuma posmā. Tas kaut kādā veidā arī veidot arī to tīk. Bet zini, ko es domāju, ka pārbaudes nebūtu sliktākais, jo komentārs arī Facebookā viens bija teicis, ka viņš ir 10 gadus bijis mednieks un tikai piedzīvojis vienu valsts meža dienestu pārbaudu. Viņam liekas, ka neviens neko nepārbaudā un tu staigā brīvi vazājies apkārt ar ko grīvi. Tad vairāk pievēršt uzmanību drošībai, tātad policijas reidi, valsts meža dienestu reidi biežāki. Pārbaudot mednieks ne tikai dzinēju medību laikā, bet arī mēģināt, nu, tā kā pārbaudīt, tad, kad, jo to jau viegli pārbaudīt, var taču uzzvanīt vai uzzināt, kuros brīžos, kad ir pieteikts medības, kurās platībās, un brauc tikai vienkārši pārbaudi. Nu, ko Sekvajam. Pārbaudīt? Viņš nedrīkst traucēt un medības, kad es tornīs. Netraucē. Vienkārši prevencija jau ir tā galvenā lieta, kas arī disciplīna kaut kādā veidā, tomēr, uztur. Jābūt klātbūtnē, jābūt tai sajūtai, ka tu, nu, kā lai saka, tevi arī novēro, lai tu sāc domāt. Nu, tā ir. Bet mednieki, Oskar, ļoti labi zina, ka šo te medību inspektoru ir tā kā uz vienas rokas pirkstiem var saskaitīt, cik ir Latvijā. Un Jā. Nu, labi, uz divu roku pirkstiem varbūt var saskaitīt, bet... Latvija ir ļoti liela, un kaut arī pieņemsim piemēram pēc to pašo Miki Janska kungu, viņa apkalpojamais reģions ir milzīgs, un viņam vienkārši nav fiziski iespēja būt dažādās vietās. Nē, tāpēc, protams. Tāpēc medniekiem rodās tā, mani jau tāpat neviens nepieķers, mani neviens tāpat nepārbaudīs, vietējais mešsargs man vienkārši ir čoms, un viss. Un tur ir tā problēma. Jo bieži vien braucot reidos kopā ar valsts meža dienesta darbiniekiem, savulaik, piemēram, ar Prisjagina kungu, satiekam medniekus, un tad sākās, nu mums jau informēja, jā, ka jūs būsiet uz pārbaudi. Jā, jo es pirms kaut kādiem gadiem, nezinu, 5-6 apmēram, arī ar Laura Arai kungu braukājām reidos un vēl policijas līdzi, un izbraucām kaut kur ap Jēkabpils rajonu, Tur bija tā, ka viņš smējās, ka informācija par to, ka viņi brauc ejot pa elektriskajiem ganiem pa priekšu, jo mežā uz ceļiem nebija nevienas mašīnas, saprotiet. Tas bija vienkārši kosmos, pat, nu, liekas, stirnas bija pazudušas no laukiem, tāpēc, ka bija zināt. Visi zina, ka policija brauc reidā. Vienīgais, vēl, tas bija kosmos tajā ziņā, ka viņi braucām toreiz traferēto mašīnu, pa lauka ceļu brauc vienkārši mašīna. Nostājās mašīna ceļmalā. Mēs vēl neesam piebraukuši klāt izkāp no mašīnas ģimenīt, un visi ģimene aiziet prom pa lauku, prom no mašīnas. Uz ko policijas pārstāvis tajā reizē teica, redzi, kā viņiem nav papīra, mašīnai nav papīra, lauku reģionā vienkārši ir. Viņi vienkārši paņem pamet savu mašīnu un aiziet projām. Reku, Linda, šeit arī tā prevencija. Nenotika negadījums. Nu jā, jo visi izkāp ārā un aizgāja projām. Visi aizgāja projām, viņi vienkārši nelieto to transporta līdzekli, kuram nav dokumentu, kuram nav kas. Jā, jā bet tagad paskaties, cik tad bieži var konkrētais inspektors būt, teiksim, vienā klubā, otrā klubā, trešā. Un tur jau tā lieta, ja būtu vairāk, teiksim, šāda te iespēja, nu kā saka, uzrauties uz inspektoru, tad būtu arī tā prevencija, tātad šie te iespējamie pārkāpēji, būtu vismaz stresā un neriskētu kaut ko tādu darīt. Tagad resursu jautājums tas ir tīri. Tagad viņš vienkārši ir ļoti pārliecināts, kad nekas nenotiks, un ja izvērtējam vēl arī atgriežoties pie tā nelaimes gadījuma, tad, nu, droši vien tas iespējamais domu gājiens varēja būt tāds. Ja griežam, jā, nu, mēs jau zinām, ka uz tā
lauka līguma nav, bet, nu, kā saka, tumšs stēls ir ātri, ātri, fiksi, fiksi ātri, un bojā. Man jau liekas, ka arī tur bija tas steigas faktors ļoti noteicošais šajā brīdī. Nu jā, bet... Tas bija vienkārši sviest. Bet nedrīkst medīt tur, kur nav medību tiesību nomas līguma. Viss. Nu, pa to ir runa. Braucam gar to lauku garām, nu ja arī tur būtu kuilis, pamājam ar rociņu un braucam tālāk. Un viss. Gaļa, gaļa, Indulī, Bēc, gaļa. Nu, es pat nedomāju, ka tā ir gaļa, tas ir kaut kāds stress, jo jā, jo prevencija, kā Oskars saka, es domāju, ka tas ir ārkārtīgi svarīgi, es pat... Soc tīklos arī lasīju komentārus, ka valsts meža dienestam un policijai nevajadzētu piekasīties pie ķeksīšiem pārskatā, bet reāli kontrolēt drošības prasību ievērošanu, ko gan, cik mēs esam runājuši ar inspektoriem, vienmēr tas ir uzsvērts, bet vienkārši ir, tas nav, es to nesaku, to ir teica vienkārši cilvēki soc tīklos ir komentējuši, ka ir radies, diemžēl, iespējas, ka valsts meža dienests brauc apkārt un piekasās sīkumiem. Nu, tur ķeksīt ir. Pārskatā ir, vai tur 5 minūtes šur, vai 5 minūtes tur. Nu, tas nav arī pareizs, vai, vai tas nav iespējas, kādam vajadzētu būt par valsts policijas inspektoriem un par valsts meža dienesta inspektoriem. No tā, jā. Bet ko darīt? Un tad vēl ir jautājums, ir uzreiz jau kādus ierobežojumus uzlikt. Es nedomāju, ka kaut kādi ierobežojumi līdzēs, jo kopš pagājušā gada decembra mums spēkā ir tādi ierobežojumi arī attiecībā uz medībām, kādi nav bijuši nekad. Ir dzinējmedības aizliegtas, ir ierobežots laiks atrasties medību tornī vakarā, nu, atrasties medībās, ir ierobežots tagad laiks līdz februāra vidu pieņemsim. Man nav zināms, ka to pagarinās. Tā kā tas ierobežojumi jau... Šajā gadījumā, man liekas, tieši ir pretējs, tāds, nu, nu, pretējs rezultāts. Jo... Mūsu pretējs rezultāts. Vēl starp citu arī papildinot tevi, arī pirms mūsu sarunas es analizēju, domāju, nu kā tad ir, vai ko vēl vajadzētu mainīt, varbūt tās likums, varbūt noteikumi. Galīgi nē. Mums ir diezgan ļoti labs likums, medību likums, ir normatīvi akti, viss, man liekas, noteikumi, viss ir super. Tur, man liekas, arī nekas nav jāmaina, jo ir vienkārši, nu, kā lai saka, jāseko līdzi tam, kas tur ir rakstīts, tas ir arī viss. Nevis man liekas, jāseko tur, līdzi, man liekas, jāpilda tas, kas tur rakstīts. Nē, nu jāpilda, nē, nu, idejiski sapratāt. Vienkārši tā, ka tur nav tādu nepilnību, nu, tādu graujošu. Nē, viss, kas ir attiecināts uz drošību, ir kārtībā, ir super. Nu jā, bet tas, ko es arī gribēju pabeigt, to, jo senāk, jo lielāk ierobežojumi, jo vairāk nelēmas gadījumus tagad ir viens, divi cilvēki ir nošauti, gājuši bojā negadījumā, viens bija ievainots vēl, kad vēl dzinēja medības tika atļautas. Tas, nu, patiesībā, man liekas, tas tieši rada lielāku stresu, lielāku steigu un lielāku vēlēšanos kaut kādā veidā tos ierobežojums apiet. Tas nav attaisnojums. Es vēlreiz gribu uzsvērt, šajā gadījumā tas nav attaisnojums, bet tas ir varētu būt viens no iemesliem. Man ir grūti teikt. Tas rada stresu ne tikai tiem, bet tas rada stresu arī sabiedrībā. Jo tu saproti arī vēl, kas ir. Tāds viens gadījums, 30 gados pēdējos, nu šis gadījums, ja, rada daudz lielāku rezonanci nekā igadēji zemledes makšķernieki noslīkušie. Nu, tā, būsim reāli. Vai kāds runā par to sabiedrībā? Nē. Nu, tā kā bija arī Twitteri, izskanēja visi šie te priekšlikumi, ja, ietagojot arī ministru un visu, ja. Pārprāts, notiek šāds gadījums, lūdzu, sekojiet līdz, ka tagad kaut kas ir jādara, kaut kas ir jāmaina, vajag ierobežot medniekus, ko? Man liekas, nevajag ierobežot medniekus. Mednieki tā jau ir pietiekami ierobežot. Atļaušos vēl atgādināt arī, nu, ja mums klausās ne tikai mednieki, arī nemednieki, ka mednieks pēc būtības ir sevi jau, nu, nedaudz tomēr ielicis rāmjos arī savā sadzīvē. Jo nedod Dievs, mēs kaut ko ne tā izdarīsim ārpus, teiksim, medību procesi, ja? Vienalga, nu, kāds tur sakašķēsies, iedos pa galvu, teiksim,
vīrietim diskotēkā, kurš aizvainojas, būs viņa sieva, piemēram. Ja? Maziņš kaut kas. Ieroči nost, momentāli. Es nemaz nerunāju par nu, nedaudz iedzert un braukt velosipēdu, ja, vai kaut ko stāt, vai aizmigt, piemēram. Tu būsi tīri labi paņēmis uz māgu un pieturā aizmidis, un tev būs apstādinājusi, piemēram, sastādīts kaut vai administratīvais protokols kā brīdinājums kaut vai no pašvaldības policijas. Tev būs ieroči nost, uz, nu, varbūt uz mazāku laiku, ja, bet tas tā ir. Tad mēs dzīvojam diezgan, nu, teiksim tā, mēs sevi turam, kā lai saka, savos rāmjos, mēs domājam, ko darīt, kā dzīvot, jo mums ir ieroči, mēs esam ļoti atbildīgi. Nu, Mednieks ir ļoti atbildīgi jā, cilvēki. Un tad ir daži kadri, kuriem ir liekas, kuri ka viņi darīt jebko. Kuriem ir vienalga sots, vienalga likums, vienalga ierobežoja. Viņi pat tie abi divi, kas brauca, viņi pat nevarēja atrasties vienā mašīnā, jo viņi nebija no vienas mājasēmniecības. Sāksim ar to. Jā, vēl viena lieta. Tātad, nu, klāja likuma noteikuma ignorēšana. Tātad, nu, tur nav vainīgs mednieks. Tur ir tā ir jau konkrētu subjektu darbība. Labi, jā, bet, lai pēc iespējas samazinātu tos riskus, nu, pieņemsim, ka ir 10 cilvēki, kuriem varētu būt problēmas, un samazināt to skaitu līdz minimumam, mums kaut kas ir jādara. Mēs te nevaram sēdēt un runāt, ka mednieki ir atbildīgi, jo acīm redzot, ir situācijas, kad ir mednieki, kuri nav atbildīgi. Nu, viņi malu mednieki. Šajā gadījumā tas bija malu medības, malu mednieki. Jautājums ir, Linda, tev arī uzreiz, kamēr es varbūt sākos. Vai ir, ir kādi paraugi, no kuriem mēs varam lūkoties? Jā, kaut kādi precedenti citās valstīs. Jā, nu, jo, es to arī, tomēr... jo kā tu saki, es uz to arī velku tā. Uz to arī velku, jā. Jo es saprotu, jo cilvēki, kas šito skatīsies, viņiem neinteresē mūsu blablabla, ļer. Mums vajag sākt kaut kādu konkrētas lietas darīt, lai panāktu to, ka šādu gadījumu ir nulle. Vienkārši nulle. Nu, ko? Ir izskanējuši viedokļi, mēs arī savā starpā esam diskutējuši par obligāto šautavas apmeklējumu. Jā. Mēs esam runājuši par... Iespējams, kaut kādu ir izskanējis viedoklis par medību kolektīvu vadītāju vai medību vadītāju regulāru pārkvalifikāciju. Tāda ir viedokļi bijuši. Nu, tagad, ņemot to visu vērā, es zinu, ka Igaunijā ir šādi obligātais šautavas apmeklējums reizi divos gados. Ja nemaldos, lai piedalītos dzinē medībās, un vēl ir citi apstākļi. Nu, es šodien zvanīju... Mēs ierakstam 29. Janvārs. Zvanīju Igaunijas mednieku savienības vadītājam, Tonijam Kortam. Un es viņam jautāju, mums ir tāda un tāda situācija. Mēs zinām, ka jums Igaunijā ir obligātais šaušanas pārbaudījums. Kāda jums ir statistika? Nu, vai ir uzlabojumi kaut kādi, vai samazinās negadījumu skaits, ņemot vērā, ka jums ir šādi... Šāds eksāmens. Jā. Zigoņš man teica, no. Pirms 3 gadiem gada laikā medībās ir nošauti 3 cilvēki. 3. Pirms 3 gadiem. 3 gadiem 3 cilvēki. Jā. Nu, un ko viņi ir sākuši darīt? Viņi ir sākuši īstenot informācijas kampaņu sadarbībā ar dienestiem un sadarbībā ar policiju. Šo gadu, konkrēto gadu veltījuši tā kā viņiem ir tā kā asociācijai gadi tiek iedalīti par tēmām, vienu gadu bija medības suņi, vienu gadu bija vēl kāda tēma, un viņi veselu gadu veltīja šai tēmai drošību medībās. Semināri, lekcijas, apaļie galdi, pasākumi šautuvēs, ļoti milzīga kampaņa vērsta tieši uz to, lai izglītotu cilvēkus vai informētu cilvēkus par to, ko nozīmē drošība medībās. Viņi arī sadarbojās ar valsts policiju, kas veic pastiprinātus reidus, un katru mēnesi atskaitījās, kādi ir bijuši pārkāpumi, kas ir pārbaudīts un kas ir konstatēts. Ja no sākuma esot bijuši ļoti daudz pārkāpumu, tad to pārkāpumu skaits tā gada laikā ir ievērojami samazinājies. Un tagad divus gadus, kopš īstenota šī kampaņa, viņiem nav bijuši letālu gadījumu. Un ko es arī
Nu jā, un arī disciplīna ir augšā. Ir uzlabojusies disciplīna, katrs jūtās atbildīgs par sevi un par saviem kolēģiem. Un es sazināju šodien arī uzreiz attiecīgi Latvijas mednieku asociācijas valdes priekšsēdētāju Haraldu Barviku par šo jautājumu. Vai mēs arī varam kaut ko tādu? Nu, un viņš, Haralds Barviks, šajā kontekstā patiesībā teica, ka rokām un kājām ir par šādu ideju, un mēs pašlaik ir mutiski vienošanās starp žurnāla medības un Latvijas mednieku asociāciju, ka mēs darīsim turpmāk, vismaz šī gada laikā, visu iespējamo, lai īstenotu šādu kampaņu. Un mēs šo ekstru varam arī uzskatīt kā pirmo soli šajā virzienā. Tas ir ļoti labi. Nu, vēl tikai tad droši vien ar riekšlietu struktūrām vajadzētu izrunāt vēl, jo tā statistika ir baigi svarīga, manuprāt. Galvenais ir apņemšanās, un es jebkurā gadījumā domāju, ka pa sliktu tas nenāks nevienam. Es arī domāju, ka šajā kontekstā es esmu arī par to, ka medību klubu vadītājiem vismaz vai medību vadītājiem, kas ir nokārtojuši vadītāju apliecību, vajadzētu pārkvalifikācijas regulārus kursus, jo no zināšanām, no zināšanu iegūšanas neviens vēl nav nomirs, tāpēc, ka likumi mainās, daudz, kas tiek palaists garām, reāli, ņemot viens piemērs, nu patās tie grozījumi medību likumā, kas, ar kur atjaunojās tās tie paši nosacījumi, kas bija pagājušā gada martā. Pusi cilvēki pat nebija informēti par kaut ko tādu. Nu, un es domāju, ka to visu saliekot šādā veidā kopā, mēs apņemamies arī kā tīms, gan šā garām, gan žurnāla medības, nākt klajā ar visādām interesantām idejām, piesaistot speciālistus, ekspertus un sadarbojoties ar Latvijas mednieku asociāciju. Es domāju, ka mums jābūt ir proaktīviem un šādā veidā mednieku sabiedrībā līdzdarbojoties, mēs varētu sasniegt pat ļoti labus rezultātus. Ļoti labi, nu pirmā sēkla mesta. Jāsāk tika laistīt tagad. Nu jā, un tādēļ nākošās sēkla. Tādēļ mans jautājums ir tie, kas mums skatās, klausās apakšā komentāros, jūs noteikti varat uzrakstīt savas domas par to, kas ir jādara. Varbūt ir idejas, ko tad vajag, nu jā, idejas, ko vajag darīt. Idejas tieši tā, ko šādas kampaņas ietveros vajadzētu darīt, kas būtu interesanti, kādā formātā tas būtu interesanti, lai atrastos gan laiks, gan vēlme, gan interese, jo brīvprātības princips līdz šim, diemžēl, šajā jautājumā nav strādājis. Nu jā. Ir kaut kāds interesants tēmas, ko jābūt. Nu jā, jo saka, man tā tēma neinteresē. Nu. Jā, visi. Nu, un visi, un ko tur tālāk izdarīs. Kurš nezin par drošības noteikumiem? Parasti jau. Ai, ko tu tur lasi instruktāžā? Mēs jau visu zinām, vai arī medību vadītājs pasaka, ai, jūs jau visu zinat. Klau, mēs jau vēl varētu darīt kā. Vēl droši vien vajadzētu uzsākt diskusiju arī ar tirgotājiem, es domāju, jo vienmēr ļoti labi nostrādā arī tas, ja, nu, iedomājies tagad tā, kādam no jums, piemēram, ja, nāciet, lūdzu noklausieties šo te bezmaksas lekciju, piemēram, Zoomā, ja, noskaties, noklausieties. Uzzini kodu. Beigās, uzzini kaut ko, beigās atbildi uz kaut kādiem tur pāris čeku jautājumiem, ja, un tu piedalies loterijā iegūst termiķi, piemēram, vai nāzi jaunu, vai whatever ko. Nav slikti? Nu, tādā veidā varam vākt kopā vienkārši cilvēkus. Jā, es vienkārši domāju, tā ir ļoti laba doma, tā ir ļoti laba doma. Kāpēc ne? Maz dāvaniņa, nu, kādam no jums, nu, why not? Vai arī tur, es nezinu, pastāvīgi tur vai vienreizēji tur 20% atlaidu veikalā iepērkoties tur tādā veikalā, piemēram, ja? Kuponiņš. Nu, respektīvi, idejas var būt dažādas, bet es domāju, nu, ka tas princips, ka kaut ko iedot pretī par to, ka tu atnāc un bez maksas noklausies to, kas tev jānoklausās. Un par to, ka tu noklausīsies, nu, es vienkārši atvērs un būs un tur darīs savas lietas, bet tev beigās vēl jāatbild jautājumiem. Nu jā, tas piespiedīs klausīties rūpīgi un arī iegaumēt to, ko jā. Tev stāst. Nu, par to ir runa. Tieši tā. Nu, kā viena no idejām, piemēram. Ja? Patiesībā tā ir ļoti laba motivācija. Tas jā. Ir, kas tur ir burkāns un stība? Stību vai? Jā, burkāna princips vai cepumiņš, nu, kaut kā tam līdzīgi. Iedo cepumu un viskārtībā. Es domāju, ka patiesībā, jā, mēs kaut gan žurnāls medības, mēs esam gan taisījuši video, gan arī ar tevi
podkastos runājuši. Mēs esam analizējuši situācijas. Jaunākajā janvāra numurā ir schēmas, kā droši šaut, ir izdrukāts, nodrukāts tāda tā kā lapa, ko var izgriezt un pielikt katrs pie sienas ar drošības prasību nosacījumiem. Nav jau tā, ka mēs neko nedaram, bet mums ir reāli visiem kopīgi jāpadomā par to, kā uzrunāt to mednieku, kurš varbūt pat īsti to negrib dzirdēt. Un tādēļ tamēns jautājums ir kolektīvu vadītājiem, kuriem arī būtu ļoti aktīvi jāiesaistās. Un patiesībā, ja ir tādi kadri, kā Oskars iepriekš minēja, kas uzvedās neadekvāti un negrib neko uzzināt, nu tad ir pavisam vienkārši, ja tu neaizēji uz kursiem, vai tu neaizēji uz semināriem, vai tu neaizēji uz lekcijām, vai tu neatbildi uz kaut kādiem jautājumiem, ko, piemēram, testi jautājumu medību vadītāji sastāda testi jautājumus, pēc dzinēju medību sezonas katram iedod aizpildīt testu, ja tu nevari aizpildīt, nu tad tu iesi dzinējos, nu viss, nu, nu te nedrīkst būt čomisku attiecību, te nedrīkst būt kaut kādas atlaides šim. Nē, nu, pret šiem jautājumiem ir jāizturās stingri vienkārši. Es runājot par šo tēmu, es reāli uzvelkos. Es nevaru uzvelkties, man ir augsti vienkārši. Es sēžu ārā tagad, tagad savā šautuvē. Bet, jā, bet tā ir, Linda. Tā ir. Nu, mums šautuvē arī, tu zini, ir arī kaut vai tā pati disciplīna, ka mēs esam rīkojuši arī savu laiku dažādiem kolektīviem arī tāds tā kā mazos eksāmenus. Ir bijis stāsts, kad atbrauc mednieks. Es saku, nu nāk, dod dokumentus, tev pierakstīšu žurnālā. Ai, aizmirsu dokumentus. Saku, draugs mans mīļais. Reku vārti, aiziet. Saku, kā tu vari ierots atrodies te bez dokumentiem? Skriešus pakaļ dokumentiem. Nu, jā, jo likumā ir pakaļ. Šeit lūdzu neatrodies, vienkārši. Es tevi zirdu, bet Oskar, un kā tur šajā jautājumā, nu, ir jābūt čoms čomā, bet jābūt papīriem sakārtotiem. Viss, piedodiet. Jābūt ir disciplīnai šajai jautājumā. Pavisam vienkārši. Nu, ko, Linda? Tas arī katrs, tas sākās ar katru individuāli un kolektīvu kopā. Vienkārši ir kolektīvu vadītājiem, valdēm, kolektīvos jāpadomā, vai tādi cilvēki ir, un ir viņiem jāpievērš stingrāku uzmanību, ja kaut kas tāds vēl atkārtojas, tad droši jānodarbojas ar dārskopību, tā tiek, jāravē ārā, jālūdz šiem cilvēkiem atstāt kolektīvus, un ja to var izdarīt, protams. Tas ir sarežģīti, es piekrītu, bet, nu, bet laiks... kaut kas ir jādara, kaut kas ir jādara. Nē, nu kā, ar laiku to var izdarīt, ar laiku to tas ir darāms, tas jau protams, nav. Protams, tas nav tā kā rītā viss notiksies, bet nu, tā situācija, kas tagad ir pēdējā mēneša laikā notikusi, tā ir katastrofa, tā ir vienkārši ir katastrofa. Vispār jau pēdējais gads ir bijis kaut kāds vispār šausmīgs. Nu, mēs par to nestrīdamies, bet tas nav, tas varētu būt, jā, tas varētu būt iemesls, bet tas nav attaisnojums. Nē, noteikti. Mēs varam nu, šis katrs... pēdējais ir kliedzošs. Šis pēdējais ir vienkārši kliedzošs. Tur ārpus rāmjiem viss nevar. Tas ir kaut kas vispār nepieņemams. Nu, vispār, nu kā tā var būt? Nu, tas tā ir... nedrīkst būt. Tā vienkārši nedrīkst būt. Tas ir šausmas. Man grūti ir, patiesībā ir grūti bez krievu mātes vārdiem runāt par šo. Jebkurā gadījumā tas nav mednieki cienīgi, un mednieki šo nosoda. Vienkārši, nezinu, miljonus procentīgi. Tas nav mednieku cienīgi. Nu, nē, galīgi nē. Tādēļ, nu, it kā... Un iedomājies, ka mēs jau pārējie mednieku dēļ šādiem te viena cilvēka gadījumiem, nu, mēs jau varam ciest diezgan stipri. Tā arī būs, mēs Visi. Arī cietīsim. Mēs arī Visi. Cietīsim. Visi. Un tāpēc jādomā, kā... Cilvēkiem ir jātiek vaļā un viss. Jā, un tad jādomā, kā Indulis saka, kā no šādiem cilvēkiem tikt vaļā. Pavisam vienkārši. Nu, lai cik tas skarbi nebūtu, bet tā ir mūsu disciplīna, tā ir mūsu tā kā nākotne, mēs dzīvosim tālāk šādi. Tā kā tā, ceru, ka viss būs labi. Tā. Gan jau būs labāk kādreiz. Nu, ko? Viena ekstra Jā. Par jautājumiem, par kuriem mēs labprātāk nebūtu runājuši. Par gadījumu, par kuru būtu bijis visiem labāk, ja tāds nebūtu noticis. Noteikti.
Tas ir šausmīgi skumji, bēdīgi, šokējoši, satraucoši, bailīgi. Es nezinu, tur ir tāda emocija buķete katram medniekam, kas sēž un to visu pārdomā. Indulim, kurš bija notikuma vietā un kuram laikam mums būs jāsniedz dāvanu karti pie psihoterapeita, lai tiktu galā ar traumu. Jā, labi, Linda, nav tik traki. Nav tik traki. Nu, bet tas ir kaut kas, nu, tev no emocionālā viedokļa tur aizbraukt un atrasties, tas ir šausms vienkārši. Nu, tieši šī iemesla pēc šodien biju mežā un mežs visu dziedē. Vismaz dziedē. Ceru, ka murgi nerādīsies. Vienkārši šo epizodu noteikti es negribētu veikt ar mūsu klasisko šauju garām un jaktēju būt. Droši vien, ka nē. Šoreiz mums droši vien vajadzētu tā, nu, neko neteikt. Jā, un neko neteikt vietā mēs palaidīsim reportāžu video no notikuma vietas, kas arī atsevišķi redzam, bet pieliksim šeit klāt aicinājumu noskatīties, padalīties kā mācību, jo tas, ko Indulis beigās pasaka, ir liek aizdomāties. Un rādiet un stāstiet šo klubos, pievērsiet uzmanību drošības prasībām un mazliet pasēdēsim un padomāsim par cilvēku, kurš aizgāja bojā, mēs viņu nepazīstam, bet tas ir šausmīgi bēdīgi. Nu, ar to arī beidzam. ...26. Janvāra vakarā šajā vietā ir izcinājis traģiski notikumi. Kāds vīrietis no mājas, kur redzam man aiz muguras, visticamāk devās pārbaudīt ēku lauka pretējā pusē. Un nezinām iemeslu dēļ izvēlējās iet nevis pa ceļu, bet pa lauku. Vīrietis visticamāk aizgāja līdz mājai, par ko liecina pēdas sniegā, un tad atgriezās atpakaļ. Taču līdz savai mājai viņš netika. Tajā brīdī, kad vietējie mednieki bija devušies, it kā apsakot savas platības, medības bija pieteiktas, taču uz konkrētā lauka, ko jūs šobrīd redzat, medību tiesību nomas līgums nav noslēgts. Nonākuši šajā vietā, kur šobrīd stāv es, viņa laukā pamanīja sakumpušu tēlu un visticamāk noturējuši to par mežacūku izšāva. Taču sakumpušais tēls bija cilvēks, kurš kādu nezinām iemeslu dēļ sniegā bija vai nu paklupis, vai viņam bija palicis slikti. To mēs tā arī neuzzināsim. No 50, jā? Manā skatījumā tā ir tragiska apstākļu sakritība, kad parasti kaut kāds lauku iedzīvotājs, kurais iet no mājām pa lauku kaut kur vakarā pārbaudīt. Nu, nezinu, ko viņš pārbauda, vai neko īpašumu. Cik es saprotu, viņš bija par kaut kādu uzraudzību. Nu, vismaz man tā skaidroja, ka viņam, nu, viņš pieskatīja tās mājas, viņš aiziet uz to māju un kaut ko paskatās. To mums tā grūti pateikt, ko viņš tur meklē un ko viņš domāja par, ja? Un viņš nāk atpakaļ, ja, un sagadās tā, ka brauc mednieki, kurie ir izbraukuši medībās. Medības ir, cik man zināms, medības bija pieteiktas pie koordinatora, ja? Tas viņu medību stils, ko viņi tanī vakarā domāja medīt, vai viņi brauca sēdēt uz torni, vai viņi vienkārši izbrauca apskatīt savas platības. Tas pagaidām arī varbūt nav skaidri zināms, jā, bet viņi pamana tumšu siluetu uz balta lauka, jā, kurais tanī momentā ir saknutis, vai nu cilvēks ir pakritis, vai cilvēkam ir palicis slikti, viņš atrodas četrāpus, es sapratu, ka jā. Un viņu notur par, saprotu, ka meža par mežacūku, jā, un iztaisa liktenīgu šāvienu, kurais ir izdzēsis kaut kāda vietējā pagastā iedzīvotāja dzīvi. Es esmu viennozīmīgi par to, lai atgriež, lai cik mums nepatīk tie vecie laiki, jā, bet es esmu viennozīmīgi par to, lai atgriež, ka medniekiem pirms viņš kļūst par mednieku, viņam jāiet mežā.
Viņam jāstaigā tie saucamie suņa laiki, kad viņš gāja 3 gadus, un tad tikai pieredzējošie mednieki viņam dot rekomendāciju. Jo jāpaiet kaut kādam laikam, jāpaskatās, un jābūt kaut kādai pieredzē. Jo tas viss noved pie kaut kādiem banāliem, pie šitiem sasteigtiem šāvieniem, un tāda. Nu, šitas attālums, nu viņš nav. Nav izskaidrojums. Šobrīd es atgriežos mājās no notikuma vietas Saukas pagastā. Ir aptuveni 6:30 vakarā. Ir satums, un visticamāk tieši pirms diennakti šī laikā notika traģiskais nelaimes gadījums, kad medību laikā, es gan gribētu teikt malu medību laikā, uz lauka šaujot pa neskaidru mērķi tika nogalināts cilvēks. Lai arī satumsis 50 metru attālumā no automašīnas šobrīd var redzēt, kas notiek uz lauka, jo gaisma atstarojās no sniega. Tāpat kā vakar arī šobrīd no gaisa krīt neliels sniedziņš. Taču šis gadījums šokē, kā var vispār ienākt prātā kaut ko tādu darīt, šaut pa neskaidri redzamu mērķi automašīnas starmešu gaismā, kā var šaut virzienā, kurā ir mājas lauka otrā pusē. Gal galā nav taču zināms, varbūt vēl kāds cilvēks varēja būt uz lauka, un vietējiem cilvēkiem taču bija jāzina, kas ir lauka otrā pusē, kāda ir situācija. To taču zina arī tad, ja lauks ir satums, un vēl kā var medīt vietā, kur nav medību tiesību nomaslīguma. Tas principā ir uzreiz nelikumīgas medības. Nu, šajā situācijā vienlaikus sinagara medību likuma pārkāpumi, gan ļoti rupīgi drošības noteikuma pārkāpumi. 6. decembrī es biju Žīguros, traģiskā notikuma vietā, kur arī medību laikā, šaujot principā uz skaņu, gāja bojā cilvēks. Dzīvība toreiz un dzīvība tagad ir izdzisusi kāda cilvēka nevērības, pašpārliecinātības. Un droši vien tāpēc, kad ir pārliecība par nesodāmību, vai arī tiek izdarīts kāds pārkāpums, neviens taču to par to neuzzinās. Gan toreiz, gan tagad sniegā ir asinis. Ir ļoti skarbi būt tādā vietā. Vai tiešām mēs nemācamies no citu kļūdām? Gribam mācīties tikai no paša no savējā, bet cena ir pārāk augsta.